Re! Viss ēters ir te! Un šajā pusstundā, ne stundā, bet pusstundā mums studijā pievienojies Saeimas deputāts Jārs Ēriks Kalniņš. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jaunās vienotības premjera amata kandidāts Krišāns Kariņš tātad apņēmies veidot jauno valdību. Šodien tiksies ar piecām galvenajām partijām, izņemot Saskaņu, kas ievēlēts jaunajā parlamentā. Kādas prognozes par šo sarunu gaitu? Kādas ir tās pirmās indikācijas vēsmas? Es domāju, ka tā pozitīvā pazīme ir tās, ka citas partijas ir jau pieminējuši Krišānu kā iespējamo premjeru. Galvenais, lai veidot valdību, ir vienoties gan par principiem, par darbiem, kas ir jādara, un par to cilvēku, kas to visu var koordinēt. Un ja citi jau ir teikuši, ka Krišāns ir pareizais, mēs to jau zinām. Mēs zinām, ka viņš ir ļoti spējīgs kaut ko tādu uzņemties. Un šoreiz prezidents ir atļāvis partijām vienoties vispirms. Tā kā es domāju, ka ir cerības, ja cilvēki var apcēsties un nopietni saprast, kas ir tie izaicinājumi un kas ir jādara, lai kopīgi kaut ko risinātu, jo viens cilvēks neko nevar izdarīt. Kas ir tie būtiskākie principi, ko vienotība prasīs no partneriem, no potenciālajiem partneriem vienoties, lai tiešām iet tālāk uz valdības veidošanu? Es domāju, viens no svarīgākajiem ir fiskālais disciplīns. Mums jāskatās gan uz Latvijas budžetu, arī Eiropas Savienības daudzgadu budžetu. Mums ir jāķerās pie finanšu sektora sakārtošana, jo kaut gan tas tur nav krīze, tā varētu aiziet uz tādu pusi, mums pie to ir jāturpina strādāt. Protams, drošība vēl joprojām ir galvenā prioritāte Latvijai. Un arī jāskatās uz Eiropas Savienību. Nākošajā gadā ir Eiropas parlamenta vēlēšanas, būs pilnīgi jauna komisija, jauns parlaments. Un tam būs milzīga ietekme uz Latvijas nākotni. Par finanšu sektoru sakārtošanu runājot, kas ir tas būtiskākais, ko šobrīd sagaida starptautiskie partneri, starptautiskās organizācijas? ASV vēstnieks nesen atklāto vēstuli diezgan skarbu bija izplatījusi. Tas problēmas patiešām ir ļoti būtiskas. No, es domāju, tur ir daudz darāms lietas. Jo likumi jau it kā ir uzrakstīti. Likumi ir uzrakstīti, bet viņas ir jāizpilda. Un ir jāpanāk tā, ka tās tiesības sargājošās iestādes, kas monitorē, ko mūsu bankas un citas dara, ka viņiem ir jāpilda savas funkcijas, viņiem ir jāsaprot. Mums ir jāapkaro korupcija jebkurā līmenī. Tas jau vienmēr ir, tas ir katrā valstī. Un es domāju, ka tajā ziņā ASV vēstniecis raksts bija ļoti svarīgs, un mēs paši to arī jau zinām. Es domāju, ir tīpaši tie, kas politikā strādā. Mums ir jauna Saeima, mums ir ļoti daudz jaunu deputātu un principi ļoti augsti, bet viņiem ir jāsaprot, kā praktiski pie šīm lietām ķerties. Tātad apmēram tā ceļa karte, vismaz ideju līmenī un darāmo darbu līmenī un prasību līmenī ir zinām valdības veidošanā, bet tāds jautājums, cik lielā mērā jauno politiku, jauno politisko spēku, politiskās pieredzes trūkums ir bijis jūtams līdzinājās sarunās? Es visvairāk to esmu manējis Saeimā, un tas ir vienkārši nezināšana par Saeimu procedūru, kā lietas tiek veidot. Ar to var iemācīties, var izlasīt visas rokgrāmatas un tā, bet otrais, kas ir vēl svarīgāk, ir saprast, kā sadarboties ar citiem, pat ja jums ir citu viedokļu, pat ja viņi ir opozīcija, jo Saeimā bez 51 balsīm neko nevarēs panākt. Un man liekas, lielākā kļūda ir, kad ienāk jauna politika, viņi tūlīt uzbrūk citiem, nezinot vai nesaprotot, kad ar laiku viņiem būs jāmēģina kopīgi viņiem kaut ko risināt. Vai vienotības piedāvājums ministriju sadalījumam starp partijām ir jau skaidrs, vai tas varētu būt tāds, kā jau ir parādījies medijos šur? Nē, es nedomāju, mēs neesam par konkrētām ministrijām runājuši, atskaitot to, un tas ir arī mans viedoklis. Es domāju, ja Krišāns Kariņš kļūst par premjeru, ir obligāti, ka mums būtu jābūt finanšu ministrs un ārlietu ministrs. Un es teikšu tā, ja mums būtu Krišāns Kariņš kā premjers un Edgars Rinkevičs kā ārlietu ministrs, mums būs ļoti spēcīga komanda, kas varēs lobēt mūsu interesi gan Briselē, Eiropā, arī Amerikā. Un šajā brīdī, lai sakārtot iekšējās lietas, mums ir jābūt ļoti spēcīgiem uz āru. Par Rinkeviču ir izteikušies arī citi politiskie spēki, ka viņš varētu būt labs kandidāts ārlietu ministra amatam. Tad, ja jums ir premjera krēsls, tad ir liela cerība iegūt finanšu ministra krēslu, jo tā ir ļoti spēcīga pozīcija, bet ņemsim vērā, ka jums nav
Nu, nav daudz mandātu attiecībā pret citiem. Es domāju, ka tā ir gandrīz svēta lieta politikā, ka premjers nevar strādāt, ja finanšu ministrs nav no viņa partijas. Jā, bet politiskā realitāte šobrīd ir mazliet, nu, teiksim, matemātiski mazliet citādi. Vai jaunā vienotība uzstās uz to, lai būtu? Nu, mēs to pieprasīsim. Un es domāju, ka jau pirmā pazīme no citām partijām, ka viņi ir gatavi jau runāt ar Krišānu Kariņu, kad viņi ir atkāpušies no dažām, varbūt, ekstrēmām pozīcijām, tas ir iespējams. Par ārvalstu aktualitātēm ļoti svarīga tēma saistībā ar klimata pārmaiņām. Polijā Katovicē šodien noslēgsies pasaules klimata konference, lai, nu, kā saka, aktīvāk īstenot jau pirms pāris gadiem Parīzē panākto klimata vienošanos, bet, nu, īpaši tie lēmumi aktīvi neīstenojas. Un pat tām ambīcijām būtu jābūt vēl lielākām, kā to piesārņojumu samazināt. Bet, diemžēl, arī Amerikas Savienotās valstis ir paziņojuši par gatavību izstāties no Parīzes klimata vienošanās. Jūs ilgus gadus bijāt Latvijas vēstnieks Amerikas Savienotajās valstīs. Vai varat tā iztulkot, kas šobrīd notiek ar Amerikas Savienotajām valstīm? Vai tiešām tur politiķi nesaprot, ka, nu, kā saka arī ANO vadība, šis ir pēdējais brīdis, kad rīkoties, lai mēs un mūsu bērni varētu dzīvot uz normālas zemeslodes, kur nu, principā vētras nenojauc visu un slimības nepārņem visu. Es domāju, ka Vašingtonā ir ļoti daudz politiķi, kas to saprot. Diemžēl tie, kas ir šajā Baltajā namā, to nesaprot vai negrib tam ticēt. Un tā ir, tas ir gandrīz varētu teikt mazākuma valdība, jo vairums cilvēku šajā brīdī ļoti neapmierināti ar Donalda Trumpa vadību. Un ir tīpaši šo nostāju par klimata maiņām. Manuprāt, ļoti interesanti, mēs tagad pat šodien ārlietu komisiju un Eiropas lietu komisiju apskatīsim ārpolitikas ziņojumu no mūsu ārlietu ministru. Un tur arī klimata maiņa ir pieminēta kā viena no galvenām prioritātiem. Tā ir pasaules problēma. Un tā ir, manuprāt, viena liela kļūda ar šo Trumpa administrāciju, ka viņi nesaprot, ka, lai atrisinātu pasaules problēmas, ir jāstrādā kopā citām valstīm. Nevar atdalīties un teikt, mēs darīsim to, un jūs tiekat galā paši par sevi. Cik spēcīgs tur rūpnieku lobijs ovālajā kabinetā? Nu, ir, daļai ir, bet arī es domāju, ka arī tas sektors ar vien vairāk sāk saprast, ka tur nākotne nav, ja turpin šādā veidā. Teiksim, ogļa raktuvs uz laiku varbūt atdzīvināsies, bet tur nav nākotne. ASV un Krievija konfrontē par ieročiem un tiek arī apdraudētas būtiskas vienošanās, kas savulaik ir slēgts abu valsts starpā. Pie kā var novest šis domstarpības? Nu, es negribu prognozēt kaut ko briesmīgu. Es domāju, ka te vai tā ir tāda pozas rādīšana? Es domāju, ka daļai tā ir, jo viena lieta, ko mēs redzam ar šo administrāciju Vašingtonā, ka ļoti bieži prezidents saka vienu lietu, bet viņa padomnieku un ministrijas dara kaut ko citu, viņi iet savu ceļu. Un ļoti daudz ir retorika. Un, ja mēs dzīvojam tādā laikmetā, kur tagad valsts vīri valda caur Twitter. Bet, kā mēs saprotam to, ko tu pasaki, Twitterī nav tas, kas notiek valdībā. Un, kā mēs zinām, arī tāpat kā Lielbritānijā šajā brīdī Brexit, arī Vašingtonā ir politiskā krīze, tīpaši jaunajā gadā, ka jauns kongress ienāks. Un Trump kungam būs ļoti smagi. Starp citu par Lielbritāniju runājot, Tereza May nu pat guvusi tomēr atbalstu uzticības balsojumā, bet par Brexit vēl ir jābalso. Jūsuprāt, cik liela ir iespēja, ka varbūt Lielbritānija nemaz neizstājas, vai kā? Nu, varbūt otrs referendums joprojām par to daudz runās. Liekas jau, ka gaida. Es domāju, ka mēs daudz, kas esam Eiropā, kas negribējam, lai Lielbritānija atstāja, mēs ceram, ka varbūt varētu būt, jo es esmu pārliecināts, ja būtu vēlreiz referendums, kad balsojums būtu pilnīgi savādāks, jo viņiem tagad divu gadu laikā viņi sapratuši, ko tas nozīmē, ko Lielbritānija zaudēs. Jā, Eiropa ar kaut ko zaudēs, bet es domāju, ka visvairāk Lielbritānijas pilsoņi cietīs. Mēs redzam tās problēmas, kas tagad ir ar Īriju un Ziemeļīriju, tā ir tīri cilvēciski. Un Mārciņas vērtības svārstās ārkārtīgi. Jā, tā kā vēl ir, es teikšu, vēl ir cerības, un pagaidām izskatās, ja būtu balsojums par šo vienošanās ar Eiropas Savienību, kad mēs to varētu zaudēt. Vēl sliktāks rezultāts būtu, ja nav nekādas vienošanās. Un man liekas, ka tas spiediens uz otro referendumu vai pat uz valdības pārvēlēšanu, ka tas turpināsies.